Re, viss ēters ir te! 1. septembris jaunais mācību gads ir sācies. Fonā šobrīd aktuāls jautājums, protams, par pedagogu plānoto streiku, kas varētu sākties 19. septembrī. Un šobrīd mēs esam sazvanījušies ar Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrības vadītāju Ingu Vanagu. Labrīt! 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 Jā, sveiciens, protams, arī jums noteikti 1. septembrī. Mēs zinām, ka ir aizvadīts pirmais sarunu rauds ar izglītības un zinātnes ministri par pieteiktajām streika prasībām. Jūs pati minējāt pēc šīs komisijas sēdes, ka tas faktiski nav rezultējies ar panākumiem un ir solis tuvāk reālam streikam. Ministri gan uzskata, ka vēl ir iespējams novērst skolotāju streiku. Sakiet, vai tiešām streiks vēl var tikt novērsts? Jā, protams, streiks var tikt novērsts, un mēs centīsimies darīt visu, lai pārliecinātu valsts augstākās amatpersonas, ka tieši tagad ir visvairāk jāatbalsta izglītības nozare, lai mēs nodrošinātu pieejamību, arī kvalitāti augstāku, jo izglītība ir viens no valsts iekšējās drošības elementiem, un izglītība ir Latvijas valsts nākotnes veidotā šī sistēma. Tāpēc darīsim visu, lai pārliecinātu, un tas ir tiešām politiķu rokās novērš šo streiku, lai mācības visiem būtu klātienē, lai nevienai grupai, nu, kur ir skolēni, vecāki, pedagogi, studenti, lai nevienam nebūtu šīs neērtības, ko streiks rada. Šorīt prezidents arī mums intervijā pauda, ka viņš abu pušu argumentos šobrīd redz patiesībā tos saskaras punktus, uz kuru pamata tad kompromisu varētu panākt. Un mēs redzējām vakar arī mums kolēģiem intervijā ministre bija paudusi, ka viņai arī esot viens priekšlikums, kuru gan viņa skaļi vēl nesaka, kas varētu veicināt šo te vienošanos. Vai jūs tomēr nu, šajās pirmās sarunās varbūt jūs nenonācāt jau līdz kompromisam, bet vai jūs saredzat, nu, kurš varētu būt tas... Nu, tas satikšanās punkts, kurā tomēr, jā, vai tas ir algu jautājums vai drīzāk slodžu jautājums, kuram pateicoties varētu notikt šī te vienošanās, lai streiks nenotiek? Nu, redziet, prasības ir divas. Viens ir par šo slodzi, un tur ministrija vēl pilnībā nav sniegusi atbildi par visām pedagogu grupām un par algu šo jautājumu, kas saistās ar spēkā esošu normatīvo aktu izpildi, tur šī aizbildināšanās bija ļoti spēcīga, ja, kad nu, budžets un vēlēšanas un budžeta likums, tāpēc, un tas tika kategoriski norādīts pirmajās sarunās, lai gan beigās pasakot, ka būs vēl sarunas pašai ministrei ar premjeru un finanšu ministru. Tāpēc tamdēļ mēs atļaujamies atkal atgādināt, ka viss ir politiķu rokās, ja, un mēs ļoti ceram, ka nu, līdzīgi kā valdība atrada finansējumu noteiktām privātām struktūrām un diezgan lielā apmērā, ka arī politiķi sapratīs jau un novērtēs, un ka šie piedāvājumi būs savādāki pirmdienas sarunās, kam tomēr būtu jāiet roku rokā, ņemot no ar to, ka vidēja alga valstī palielinās, ja, un ir mums jāpanāk vienreiz pa visām reizēm kopā, ka dienas kārtībā vairs nav jautājums ne par cīņa par algām, ne cīņa par šīm slodzēm, par paštaprotamām lietām, ja, jo nu, tā sektors ir noguris, ja, un katrs vēlas nodarbinātības stabilitāti un saskaņā ar spēkā esošiem normatīvajiem aktiem Latvijā, un tāpēc mēs ļoti ceram, ka šis jaunais mācību gads tomēr sāksies savādāk, un ka politiķi mēs spēsim vienoties, ka likumi ir jāpilda, un ja cilvēks dara pienākumus, tad tiem ir jābūt atspoguļotiem slodzē un arī darba samaksā. Nu, tās ir katra darba ņēmēja paštaprotamas lietas. Jā, mēs šo jautājumu pārnāsim arī pēc brīža nozares ministri. 1. septembris, kāds ir jūsu vēlējums pedagogiem un arī skolēniem? Lai šī diena ir tiešām priecīga, lai ir šie sirsnīgie satikšanās mirkļi, lai caurvijās visa gada garumā zināt, kā arī atbalst panākumi, lai katrs sasniedz savus mērķus un kopīgos mērķus, un lai ir veselīgums mācības klātienēm, lai šī skaistā svētku diena šīs emocijas caurvijās cauri visam mācību gadam. Paldies, to noteikti novēlam arī jums un arī arotbiedrībai novēlam, lai tomēr izdodas sasniegt tos savus mērķus. Paldies, Inga Vanaga, pedagogs pārstāvošos arotbiedrības.